блядь. Блядь, такая сколько хунь будет сопипает, блядь. Я считаю, что рот надо сыграть, смотри, как раз. Чай с небом спрекшал, где стар. Ну, блядь, хуёво, смотри, не важно. Бегал, блядь. Короче, не пожалуй. Ну, опять, что это? Tā turpat netāli ir šis te, kā viņi sauc, tas Eiko veikals. Ieej, paskaties šito te veipu maziņu. Vienreizējo. Nu, viņu dahu jau var uzkurīt. Un tad tu redzēsi efektu. Nu, cipa tā kā USB, blīd. Tad tu redzēsi to efektu. Ну, кончит эти швахи, врал, блядь, бал. А ку Алекс так от бремзе? Не знаю. Ну, я стук шаг собрался из манус. Ну, я, бет, с негри, бо... Вай, кац, ман не ешь, бет, пакаля. Бля, ну ко тут дари нахуй, блядь. Ну, блядь. Arba negrib pārslēgties, jau tajā meķi. A kas ir, Sirvaka, nevēl? Nav brauc, tad vispār tā kā kreis. Lai uzmanies, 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 Aleks laikam ies garam. Šo viņi tupa vienkārši. Kāds man nospieda bordjūrās. Da jūs zaiebaļi, bļiņ. Ha, man jau sot. Redz, vispār neiet tā mašīna, bļiek, nāk 90. Nu labi, man es esmu tukšā. Pielk. Bļiņ, tik dzirdu, ka tu gāzi, jobani rot. Redz, viņi brauc 90. 100 nevar aiziet. Es jau nevaru panākt! Man vēl plus, bļeģ, joptai maļ, blin, cik sen nav braukts. Tas aero traks. Jāsāk pierast apakaļ, bļeģ. Es lagoju? Bļeģ, akā. Ei, tu dēc! Tad ir šitā kā jau. Jā, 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 es zinu, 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 man rekordings arī ir. Kas? Jopanī, kāds troskat, blēt, 22 mašīnas. Ej, tu nīd, blēt! Tev, blēt, pastam tu vajag? Suka, man vajag motors vecīgāk mašīnas, ne? Vien vēl.
10. Es nāk 12. Blēt, tev jau tā jau 750 zirgi nākoj mašīnē. Wow! Tas laikam bija man, kad tu iefrīzoji. Vispār neiet, ja. Baltā mašīna. Man dzird? Jā, es tevi dzirdu. Halo. Dzirdu. Es tevi dzirdu. Ja izviņājos. Okay. Piet, va, ахуя, блин, если про таком из. Блядь, кас тур ир! Блядь! Блядь! Да, где он то запизжает?
Tā arī jau tas pilsēns daži funkcijas vēl. Domā, ka nē. Pasaki, ka te valkās kā mazas utas. Блять! В смысле, у меня раз не сила GT3, знаешь, какого всех нагибает? Аль, не тормозите!
Не, ну пипец, ну! Я видел. Пипец. Ау, дзерди? Давай, ну, блядь. Серега. Алло. Дзерди маны? Дзерди. Да Дискорд писал. Redzēju, kā tikko aizgāju uz VG, pīzdēt, blēt! Lo! Pilnīgs lo! Jā. Saka, zaibāk, ka viņš nevēl tur 19 tonnas, un zaibāk. Ak, no kurienes tā Škoda uzradās? Es arī nesapratu, no kurienes viņu uzradās. Mēs, ka braucām uz šito pusi, panālinieku viņam Škoda vienkārši kupa purnā iet. Pizdēt, bļi! Uz divām nedēļām aizdubos reiz.
Tā, iet uz apgonu, tad jāskatās. Babie gurdīs. Fu, bļet, ka? Es tik biju apstājies, es biju nolaidis spēli. Es esmu tagad te pie tās pilsētas, mājas. Viņi tu ir tās pie tiltie vietī. To, kur tas tupais līkums ir? Jā. Viņi jau pie tiltais, tad viņi tā līkums. Paši, kam es vēl visus palaidu garām. Es tikai pārbraucu krustojumu pāri. Tu, kad ir krustojums uz Līķiem un Amsterdam? Tam krasnēja Volvo, pēc cepam krasnēm, izvēja, viņai tā kā vieba. Блядь! Блядь, по какому кайфу дома, я же не зеркал, так пакля. Че, ну главное, айзи сол, блядь, здесь камера сол зап, и никуда было, я шел, блядь. Ну, да под сольки вайгер спилит. Во, бля! Uzmanies! Seļoka, uzmanies! Bļuļ! Nu kā? Nu kā, bļuļ! Skoda apstājās, nākuj vienkārši! Nu, tas ir tev tev bija apstājās. Es ne tikko tiltu pārkārši. Pīzdžets, ka te ilgo. Tā ir tā asā līkuma, kreizes ir tie mazāk. Un es nezinu, bļēt, Škoda vienkārši sāka apstāties. Es domāju, what the fuck? Bļūģ! Es aizgāju, bļēt. Redzēju? Nā. Bļēt, tur pīzdēcēs turks vienkārši līkumā gāzē, bļēt, diviem ratiem un apgāzē, un tieši to būdu nogāzā, bļēt. Līkumā, bļaļ! Škoda, bļaļaka! Bet viņa frīzojās. Ooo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 
Kāda ir dīvļa? Paļaģi aizmirs. Bet nu normāls, ko da blēd? Blēd. Šo pizda mans labs nost. O, un vēl viens. Uiii, tūlīt aizies. Kroč man... Es tak teicu, blēd. Vegana, hui. Ar benzīnu tanku? Jā! Ar restu? Jā, es tiesi iebrauc benzīnu tanku. Ah, hui, blēd. Ah, hujēt! Nu, tu ienāc spēlē. Nezinu. Nezinu. Bet es jau spēlē esmu. Man cep citu, ka mēs stāvējām ostā pīpēt, ka gājām man Steams offline rādīja. Varbūt tāpēc? Bļēt, tad vienu vajag nobanot vēl. Brauc. Tad viens vienkārši treskā iebrauc.
Tagad varēs pazēdēt uz nedēļu. Tas sanāk līdz nākošu piekdienai. 7 dienas. Nu, tā arī sanāk līdz nākošu piekdienai. Ja pārēķina. Bļēt, ja kaut kas probka nav. Probka? Ja jebāk, kā mēs viņš uzsāks, tā. Bļēs, viņš gan visu panāk. Jā, viņi tur patās netālu ir. BLEH! Vēl viens veikt! What the fuck, bļēt! Bļēt, pārsvarā Škodas visus iet uz baniem, bļēt. What the fuck? Почти все Шкоды идут на бан. Как-то по-прученски. Ёбо ципи-ципи-ца. Это автомат или просто кар? Блин, это лайк пус автомат. Блин, так палай, нахуй. Хочешь, ты глен от ёсла, раб, долбай. Tev vajag pusa automāta, tur brīvs? Jā. Bļuļuļuļ! Viņš speciāli nahuj kvika norāva. Viņš speciāli kvika norāva tikko priekš manī. Bet kā Renault te varēja dabūt lampas? Bļuļuļ, piders nahuj. Nekāds man prikls, man ar pizdiet, man rācē, kur es nedeg. Tā nav. Un man ir 15. Bet es tev tāpat kā sirdu. Nu jā, bet man nedeg rācē. Tas ir kaut kāda kļuks. Ir kaut kādiem modiem varbūt. Huj, viņi zina. Nu davai tu pimpi, bļaļ, brauc, tu griezies. Kur tad tu ņem tādu huņas mašīnu, bļaļ, pider, bļaļ? Nu ko ar bremzēm, kas te ir nākuj, bļaļ? Pider asenes. Nu ko, bļaļ, brauc, nākuj? Bļaļ, kas tur notiek priekšā? Kas? Bļēt, priekšā pizdā nāk. Viens no resta bandas nākotas. Kurš tur apgāzās tagad? Onca rubļa. Uzmanies, atkal Škoda! Škoda, bļēt, melna krāsa! Aiz tevīm. 10-14. Bēj man suka uz ceļu jāskatās, nes jāmešīni, pretī. Es aiz tevīm ir kaut kāds, nezinu, ko... Bļaļ, davai! Bļaļ, pēdējā laikā vienkārši tupa nagla brauc visi te turpiņi, vienkārši tupa, bļaļ, skrien virsū, bļaļ, jau zapgalniem ir viena, bļaļ. Nezinu, tas nav normāls. Tāpēc es biju biju... Normāli bļaļ, tagad viņi vispēc tupa vienkārši nagla kā liena, bļaļ, starpā, bļaļ, portē tevi nākot. Kad tik aizskrien, bļaļ. Kad tik parādīt no sejiem baigo kruto, un pēc tam pasēdēt uz banānu vai uz parlamentu, bļaļ. Jop, taju māķi! Блин, долбоёб.
bļaļ, ka mēs vēl kalnā uzsākšam. Tā ir tā pati laikam Škoda. Un viņš to vēl mirkšķina pīdērs, bļa. Dota man mirkšķina, bļa. Bļa, kas spaidīna apakai skanīja? Kurai? Pirmai, kas aizdomu. Paļēģis nepaspēja. Es uz ko paļēģi. Блядь, ебать! Блядь, ну кур бремзать, на, дал бы. Какой, блядь, ескрился. Тай, время, когда ты ескренешь, тай, пизда, нахуй. О, бля. Ko tas tur guļ? Sauc sapnīšu ķelīt. Gazavar, gazavar. Tu, bļēd! Tur kā vši jādna bļēd. Tas aizmukurējais, bļēd, baig tur tev astē. Jau mirkšķi, viņam ir 6-7-1. Viņš ir garām uzmanās! Vai iet, maju? Pīzdā! Tas tikai, bļēģi, es arī braucu 110, nāk man aizbūrē bļēļas apgantais tās iet turkinā. Tu vēl mirkšķiņ, cipa, bļēd. Es esmu 10 bļastē sēžas laiku. Bļē, nu kas te atkal pa nākļu, bļēd? Bļē, tā Škoda melnā lago, bļēd, un viss tu bremzēsimies. Nā, pīnums. Bet jau vajadzēs ir joga... to ID. Es varu to video tev nosūtīt privāti, ja tu gribi. Tāpēc, ka man ir ieslēgts... Man rekordījums nie. Man iet rekordījums. Man ir pat tas te ID jau priekšā. Tavs ID ir 1491455. Es vienkārši noslēgu, tāpēc, ka man ir FS. Es sapratu. Jā, nu ko bremzē nākot, bļin, mudoki jobanē jau 60 grādus, bļin. Bļēd, ka gribas iet garām, bet nu bļēd, nu... Nākot nevajag, bļin, tik daudz mašīnas nākot. Tā jībala, bļin. Tā kustais tā kā man, bļin, pusa automāta nākot, tev būs pašam vieglāk. Tagad man ir. O, tad ir zaibīs. Es vienkārši čeraltu pašlaik manuālā. Jo skaitli, labi, tu brauc ar tonāžu, nu... Es ar 10 maksimums, es varu izpiest līdz 110. Ja man ir 16. Vienkārši to shifter jau var tītās, ka saspaidīs, bļēt, te būs nākļu. Pizdā. Windows tā nākļu. Panāksim restenu, vai nepanāks, bļē? Nomet uz zemāku sātumu, tu pašlaidzi uz valstumu.
Viņi man liekas pagaidu aizbraukt uz pusi. Pa labi, uz ostas pusi. Ko? Uz ostas pusi izskatās. Nu, uz to pusi. Oj, joptai, maķi, vēl viens. Brauksim mēs gar Lillu tur. Davai. Tur būs tuvāk. Davai. Vienzē. Gūn, lāk, motherfucker. Klopi, nāk. Tā, viņam ir lēsīte loģistikas, nāk pie garāžas. Uzmanies, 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 bļot, pizdēt. Viņam, bļot, viņam, bļot, jāpalaiž mēs. Davai, pinci. Brauc, bļot, tikai aizķer mani, es tev olas nogriezīšu. Atradīšu un nogriezīšu. Bļot. Kaut cik viņi ir sataisījuši šito te, ka mašīna negūšās daudz nost. Es baigi, pēdējā laikā baigi reti tas, ka mašīna cik darbinās. Atceries, ka visu laiku bija par pļitni. Liekas, ka tev mašīna slētās iekšā. Jā, tā bija. Tāpēc vispār ir reti tā. Vēršu turēs benzīnu tanku, pēc tam pa labi augšu. Jē. Viņa nakti jaunām ir krāva, man krāva vispār ir pils. Polīt. Nē, pagaidām, čalīt. Es braucu aerotraku. Ar adminu. Как ты собочница влево? Чего говорите? Сейчас я тебя прибочусь, блядь. Блядь, стубай спинцить, блядь. Узрак ты якал. На XP 5, блядь. Наебал, блядь. Сука, мама, как ты ссал? Ну как? А как? Дал друна. Он дрошенько соскрадил со свит за квару. Сазер. Курпа, а, выспать, нет. Nu tad, lai tu trak... Tas ir labi. Paliks tev tulīt. Es kādās runājums, lai. Jā, un arī plus tev tulīt būs tas pats, kas man skaļā balss. Vienkārši padzerties. Jā, man ir rūs. Patrāk tādā laikā vienos, divos, pēc trijos ir goda. 9 augšanā. Man tagad ir savādākais, tagad 8. Tad reiz 12 pamostos. Tagad man kaut kā savādākais, tagad 8. saļos. Ar suņiem tagad jāiet ārā. Blin, tie suņi tagad ir paaugušies, tas ir... Bļaļ, vai... Vairāk tā rendu tagad dabūn pa kaklu. Skyline. Tā renda tagad dabūn vairāk pa kaklu, tāpēc, ka vakardien no manīm dabūja, šodien, ne, aizvakardien dabūja no mammas, vakardien no mammas, un šodien aizvakardien no manīm arī, tā kā mamma bija darbā. Par ko? Par ko? Tāpēc, ka čības grauza. Kuras nedrīkst, vispār nedrīkst. Viņām ir iedotas vairākas čības, kuras viņas drīkst graukt. Es vēl izdarīju tā, kā man cilvēki bija pateikuši paņemt
šitās te kociņas, nu kokus, karoči. Jā, viņi sagrauza visu un es vakar aizvakardien rīktīgs sūts un īsta. Labi, ne īsta, bet virtu pipēc blīņa. Putek sūcējā visvairāk blīņa vēl kas šitie sīpoli. Un suņu sīpols arī rījās. Viņi nebūs šokā, ka mēs ātrāk aizbrauksim. Mēs nebūs ātrāk. 40 km. Bļaģi, ja mums redzēja pie garāžas. Tā firma. Nu jā, tur ir divas firmas. Mēs seti pie... pie garāžas. Tīģers, ar vēl neguļ! What the fuck? Pareizi viņam stundas darbība. Tu neapgāzīsies tā hui, buļēt. Bļaģi, kur tā garāža? Nu, mēs principā varam braukt līdz... Bļaģi. Bļaģi. Garši viņi brauc procesā, mēs braucam apkārt. Nu jā, tā arī ir. Bļaģi, bet tās skats, kad es tevi iepirdu pakaļā, es tā negribēju. Nu tā rīktīgi es tev paliku celu, bļaģi. Ar labi. Nu jā, bļaģi, man nolagoja skaņa tieši vēl plusā. Bļaģi, nu kur? Nahu te Parīze atmēr internetās? Nu, tas arī nevien. Es vienkārši tu jāpārcīdās varāšu. Nē, pagaidi. Nobrauc maliņā ātri. Kur maliņā viņi ir tās garāžā? Vienkārši bija fotos. Tā labi, nu. Viņš pārcaušas uz garāžu. Es arī saļos uz turienu.
Блять, ты что целуешь, ты сука, блять? Блять, тут мотор тебе тыкра. Кто есть? А, паскаties с облакам покрейс. Да охуенно. Спасибо, спасибо за компанию. Да, пока-пока. Блин. Брал сколько? На. Ма капец, ман тагад босс бей савадак. Блин, ман яйд гулять, ёптай мать. Ман, блядь, пизда бус, если не погуляешь. Jā, es nezinu, kur tev ir telefons, bet es man liekas, es sapratu, kur tev telefons ir Lombardā. Jā. Nekas tūlīt tā, ka vispirks un būs zaibīs. Kā tūlīt? Man nav smalai dzīvokas samaksāt. Nākā moments. Oi. Labi, pagaidi, par to nerunās. Pagaidi, es vēl neesmu izslēdzis rekordiņu. Liekas tu. Es tik singlā braucu.